Čau! Mani sauc Līga, un es tev pastāstīšu par to, kā sagatavoties darba intervijai. Iedomāsimies, tu esi uzaicināts uz darba interviju. Tu aizsūtīji lielisku CV, izvēlējies ideālo vakanci, un tagad ir tavs brīdis iet un parādīt, ka tu būsi lielisks darbinieks. Kā sagatavoties intervijai? Pirmais, pārliecinies, ka šajā dienā tu būsi gatavs un savā labākajā formā. Noteikti izgulies pirms intervijas. Noteikti pārliecinies, ka zini, uz kurieni tieši tev jādodas, kur notiks intervija. Pārliecinies, ka zini, cikos tev jāierodas. Precizitāte darba intervijās ir ļoti svarīga. Ja nevarēsi ierasties un kavē, tad noteikti par to painformē darba devēju. Pirms dodies uz interviju, pārliecinies, ka tev ir pieejama informācija, kā sazināties ar darba devēju gadījumā, ja kavēsies vai nevarēsi ierasties uz interviju. Tas ir ok pateikt, ka tu būsi par vēlu, bet noteikti par to informē un neliec intervētājiem gaidīt. Kad dodies uz interviju, pārliecinies, ka esi pieklājīgi saģērbies un sakopies. Noteikti, ja esi dāma, izmazgā matus pirms došanās uz interviju. Šie var likties smieklīgi ieteikumi, bet tas ir svarīgi. Padomā par to, kā tu izskatīsies, kāds būs tavs apģērbs, cik tīrs tu būsi un cik patīkams cilvēks sarunai. Kad dodies uz interviju, pārliecinies, ka pirmais iespējas par tevi būs labs, jo tas ir ļoti svarīgi. Tāpēc kārtīgi sagatavojies. Tu drīksti ņemt līdzi izdrukātā formātā savu CV. Noteikti iesaku tev paņemt līdzi kādu pierakstu, kladi un rakstāmo. Tas palīdzēs arī mazināt stresu. Dodies telpā iekšā droši un pārliecinoši. Pajautā, kuru vietu tu drīkst ieņemt, ja tas nav uzreiz skaidrs, iepazīsties un sasveicinies. Tas ir svarīgi. Kā mazināt stresu intervijas laikā? Viens mans ieteikums ir ņem līdzi rakstāmo un kladi vai lapas, kur tu varēsi runājot kaut vai tikai skribulēt ar pildspalvu. Tas palīdz novērst domas un mazināt satraukumu. Ko nedarīt intervijas laikā? Noteikti esi uzmanīgs ar saviem žestiem un to, kā tu sēdi vai stāvi un kā uzvedies. Uzmanies, lai tu nesāki par daudz knosīties, lai tu nesāki par daudz aiztikt savas drēbes un nedod Dievs tikai neurbini degunu. Kad dodies uz interviju, paņem līdzi ūdens pudeli. Tas tev noteikti noderēs un palīdzēs. Kad radīsies pārāk liels satraukums, droši padzeries, tas viss ir cilvēcīgi un saprotami. Nebaidies. Kad gatavojies intervijai, rūpīgi vēlreiz iepazīsties ar vakanci, kurai pieteicies, un sagatavo jautājumus, kurus tu varēsi uzdot intervētājiem, jo tas parāda, ka esi ieinteresēts un tiešām vēlies strādāt šajā darba vietā. Ja jūti, ka esi ļoti satraucies un tev uzdod jautājumu, bet tev nav skaidrs, kā uz to atbildēt, tu drīksti atkārtot jautājumu. Kā tas izskatās? Iedomāsimies, man pajautā, kāda ir jūsu iepriekšējā darba pieredze? Es nedaudz apdomājos un skaļi pasaku, mana iepriekšējā darba pieredze, tas man dod laiku padomāt par to, kur tad es īsti pirms tam strādāju, ko darīju, kāda bija mana darba pienākuma. Šādā gadījumā, protams, ja man ir līdz mans CV, es arī tajā varu ieskatīties, un tas man ļauj atsvaidzināt atmiņā, kāda ir mana darba pieredze. Stress ir normāla, cilvēcīga parādība un sajūta. Mēs visi uztraucamies. Tāpēc nebaidies, ka intervētāji redzēs tavu stresu, bet mēģini ar to tikt galā nemanāmi, un ja nu esi tiešām pārāk satraucies, tad palūdz nelielu pauzīti. Izej, izstaigājies, aizej uz labierīcībā, padzeries, izkusties un izveidini galvu, un pēc tam atgriezies intervijas telpā. Pie jautājuma par tavu iepriekšējo darba pieredzi nekad pār lieku nekritizē iepriekšējās darba vietas. Nesūdzies par darba devējiem vai sliktiem apstākļiem iepriekšējā darba vietā. Tas ir sliktais tonis. Tas neliecinās neko labu par tevi pašu. Kā sagatavoties intervijai? Ja tev ir kāds uzticams draugs vai ģimenes loceklis, noteikti izmēģini darba interviju pirms uz to dodies. Tavs draugs var būt intervētājs, savukārt tu iejusties sajūtā, kāda būs intervijas laikā. Viņš var uzdot tev jautājumus, un tu vari domāt, ko tu uz šiem jautājumiem varētu atbildēt.
Pat ja darba intervija neizdodas, nesatraucies par lieku. Viss ir kārtībā. Tev būs vēl citas interviju reizes un iespēja sev pierādīt. Atvedies, esi pieklājīgs un izej ar savu cilvēcīgo stāju. Viss kārtībā, tev izdosies.